Dabā gājējušas. Dabā gājējušas. Atklāju un piedzīvo mežu podkāstā ar Kārli Taukaču un Inesu Pučeku. Nu jau vakari kļūst garāki, ārpus mājas arī kļūst aizvien drēgnāks, bet šajā dabā gājēja epizodē ar gaidāmo sarunu es centīšos jūs iedrošināt, uzvilkt laikapstākļiem piemērotu apģērbu, atrast kādu tīkamu ēdienu gatavošanas recepti un doties dabā. Jā, arī lietainos, miglainos, vējainos, varbūt arī sniegainos apstākļos, bet doties ārā un pagatavot pusdienas, piemēram, priežu silā vai romantiskas vakariņas ugunskura gaismā kāda meža ezera krastā vai varbūt brokastis saulēktā kādā purvā. Jau diezgan sen vienā no podkāsta dabā gājējas epizodēm viesojās konceptpavārs Renārs Purmalis un toreiz viņš teica, ka viņam ir sapnis par meža pavāra grāmatu, un šobrīd šis sapnis ir materializējies, un jau apmēram gadu ar tādu nelielu astīti, tā pavāra grāmata dzīvo grāmatu plauktos, bet mēs ar Renāru šeit aprunāsimies par to, kā tad īsti vislabāk šo pavāra grāmatu likt lietā. Sveiks, Renāru! Sveicināti! Zini, es laikam tomēr to sarunu vispirms sākšu ar apsveikumu, jo 2 minūtēs un 5 sekundēs tu esi spējīgs atvērt 30 austeres. Un šis rezultāts nozīmē to, ka es sarunāšos ar 2024. Gada pasaules čempionu austeru atvēršanā, vai tā ir, vai ne? Precīzi, jā. Saviļņojums, prieks un sapņu piepildījums arī sakarā ar austerēm, jo es par to biju sapņojis un cerējis un arī ļoti daudz strādājis pie šī. Un dažiem austeru vēršanas sacensības varētu likties kaut kas līdzīgs kā kartupeļu mizošanas čempionāts vai hobby horse ridings vai arī jebkas cits, kas viņiem liekas kaut kas, kur maza čupiņa cilvēkiem sacenšās un kāds ir uzvarētājs. No vienas puses tā varētu būt, bet no otras puses čempionāts, kurā no katras valsts izvēlās labāko savās iekšējās lokālās sacensībās un ja man šajā valstī ir jāpārspēj principā pāris cilvēki un konkrēti viens, kurš ir ļoti spēcīgs, kas ir Reinis, mans draugs un cīņu biedrs, tad piemēram Kanādā tur ir jāpārspēj vairāki simti ļoti spēcīgi austru vērēji vai Amerika vai Austrālija, Singapūra. Tas nozīmē to, ka tajā pašā pasākuma būtībā sabrauc nu, spēcīgākie austru naži no visas pasaules, un ja es viņus spējas pārsteigt un pārspēt, tas ir ļoti, ļoti liels sasniegums. Un liels sasniegums Latvijai, tā jā, varētu teikt. Tas ir tāds kā olimpiskās spēles gandrīz, vai bez tam es zinu, ka pagājušo gadu tu biji otrais. Jā. Un es nu, ar tādu savu nelielo sportisko pieredzi, es zinu, ko nozīmē otrā vieta un cik salda patiešām ir tā pirmās vietas iegūšana. Tā kā tiešām nu, liela sveiciena tev, bet mums šoreiz par tavu grāmatu ir jāprunājās. Man tā ir, es atzīšos, ka krietnu laiciņu tā grāmata man tiešām nostāvēja plauktā līdz manī radās ideja, ka varētu aizbraukt uz kādu no Latvijas valsts mežu ierīkotajām atpūtas vietām tieši ar šādu mērķi pagatavot pusdienas. Kā tev veicās? Es pastāstīšu vēl to, labi. Kā man veicās. Jo, zin kā, visbiežāk, vismaz es, kad dodos pārgājienos, man ir mērķis aiziet no punkta A uz punktu B, un tam procesam ir nepieciešama pēc iespējas vieglāka mugursoma, reizēm pēc iespējas ātrāk pagatavojams ēdiens. Bet, jā, šoreiz mani pārsteidza, patīkami pārsteidza tas process, ka man viņš tiešām iepatikās. Un tad jau mājās braucot es sāku domāt tā, man ir prīmus, man ir tādi šī tādi katliņi, man vajadzēs, kaut ko man te vajadzēs savā ekipējumā papildināt. Vai tu no savas pieredzes jūti, ka cilvēkiem šāda došanās dabā kļūst aizvien interesantāka, vai tomēr viņi vēl nav šo īsti līdz galam atklājuši? Tā notiek ļoti lēnām, līdzīgi kā ar atkritumu būšanu dabā tie samazinās, bet tā samazināšanās temps ir ļoti, ļoti lēns. Līdzīgi ar gatavošanu dabā cilvēki gatavo, viņiem patīk, jo tā tendence pasaulē ir, bet gatavošanu dabā, ja mēs iegrimstam sarežģītākās receptēs, tad tā ir samērā grūta katli, instrumenti, produkti, to uzglabāšanu, pārnēsāšanu, viss pārējais. Es vienmēr ar saviem viesiem saku, ka grūti, tas nav slikti, un grūtības mūs palīdz attīstīties, jo nekas nav līdz šim vēsturē bijis ārkārtīgi viegli, un ja mēs, jo mēs vairāk iespringsim, un grūtāk būs sākumā, jo vieglāk būs beigās, un tas ar skaisto
skatu, skatoties uz gauju un ēst kādu garšīgu putru, no kuras sastāv no 12 sastāvdaļām, tas ir nu, fantastiski, tas ir vesels piedzīvojums. Un tu nekad nenožēlosi to, to pieredzi un to ieguldījumu, ko tu esi sniedz šajā visā, lai dabūtu šo garšīgo kodienu, tā varētu teikt, tavā ēdienā. Es iedomājos, viss ir ļoti skaisti, ja gala rezultātā tā putra sanāk un nepiedeg. Man liekas, nav īgnāka cilvēka par nepēdušu cilvēku. Protams, pēc tam atskatoties uz to, kas tur nogājis greizi vai kas tur ir nesenācis vai, vai gandrīz nesenācis, tad jau it kā tas viss liekas kā kurjos un, un smieklīgi. Bet tanī pašā laikā, nu, ja tu nepamēģināsi, tad tu nemaz nezinās un ļoti iespējams, nu, ka tomēr sanāks. Es saprotu, ka tās receptes, ko tu esi apkopojis grāmatā, ir tādas gana vienkāršas, lai tās sanāktu, vai tomēr tur arī ir kaut kādi izaicinājumi? Tur ir izaicinājumi, tās nav visas ļoti vienkāršas, man ir arī ļoti sarežģītas receptes, kuras man pašam nevienmēr sanāk. Tur ir jāatcerās arī tāda lieta, es kādreiz trenējos arī breakdansā, kad es mācījos vidusskolā un pamatskolā, es tagad čempionātā piedalījos. Un visās šajās darbībās, tad, nu, līdzīgi, piemēram, arī mums ir mazs čempionāts pašam ar sevi dodoties pie dabas, es ieteiktu sākt ar kaut ko tādu, ko mēs pārliecināti varētu izdarīt. Jo, ja mēs sāksim ar bezē ruleti katlā, tad pavisam noteikti tā neizdosies, jo tas pavisam nav vienkārši. Jo cepšana katlā, piemēram, es vakar cepu maizi katlā. Un tajā pašā laikā es runāju ar cilvēkiem, vēl daru divus darbus, bet es jūtu jau ar aizmugurējo muguras smadzeni, kā tā maize uzvedās tajā katlā. Es esmu izceps vairāk nekā 100 maizes katlā un šokolādes kūkas un fondantus un dažādas lietas, jo tev jājūt, kā tas čuguna katls silst, kā dziest, kādā, jo tur ir karstie un augstie punkti un tā joprojām. Es ieteiktu vienkārši sākt ar vienkāršām lietām un cevišķi, piemēram, zupu, būtu sarežģīti piededzināt. Jo, nu, es ceru vismaz, ja tur nav daudz biezumu, piemēram, nu, tur ir kartupeļu lēcas vai arī, nezinu, zirņi kaut kādi, kas var nosēsties un pie lielas uguns var arī piedegt, jo piedegums ir kaut kas tāds, nu, es nerunāju par to garšīgo karamelizējošo piedegumu, bet ir tas melnais piedegums, ko tu nevar izlabot. Un tur nav triks, ja man šobrīd uz studiju zvanīt kāds cilvēks, kā izlabot piedegu šeitdien, nevar izlabot. Diemžēl, bet šī pieredze ir jāapglabā un jāpierakstas, nezinu, jānobildē vai nu, jāatcerās uz mūžīgiem laikiem. Tā ir maisīšana vai arī pa mazu šķidrums vai arī pa lielu uguns un tā joprojām. Un tāpēc es esmu ļoti pateicīgs Latvijas valsts mežiem un dabas aizsardzības pārvaldē par viņu iekārtotām vietām, kur ir nu, tādi kronšteini, tur ir restes, tur ir ērtas vietas, kur arī tu vari, piemēram, tu uzliec uz tā kronšteinu un tad tu pabīdi nostāk un tā joprojām. Jo, piemēram, lai cik tas dīvai nebūtu, ja mēs iedomājamies par gatavošanu dabā vai arī outdoor cooking vai arī nu, tādu kā konceptu, tu ierakstot Google, tu atradīsi tādu logo ar trīkāju. Trīkājs ir neērtākā lieta, uz kā gatavot. Tas ir lieta, ko es neizmantoju. Man ir divi tādi metāla trīkāji, kas ir izmantojami tikai, lai uzsildītu karsto dzērienu, kas ir paredzēts, lai tu uzliec un pēc tam noņem. Bet vārīt zupu nekādā gadījumā, nu, man tas ir neērti. Kāpēc? Tāpēc, ka, lai piekļūtu viņam klāt, tev dag kājas, trīkāji tas katls šupojās un... Un tā ir nērta padarīšana, jo, lai sanāk garšīga zupa, piemēram, tev ir savs tukšs katls, kurā tu karstā katlā ielē eļu, tad tu liec dārzeņus, tos apcep, tad tu lej, piemēram, karstu ūdeni vai buljonu vai kā citādi, vai vienkārši ūdeni, un tad tu liec pārējās sastādus un beigās zaļumus, un tas katls ir stabils, piemēram, ar kuru tu vari vienā rokā ar tev ir uguns izturīgs cimts, nu tāds metanāšanas cimts, piemēram, ko tu var nopirkt būvmateriālu veikalā pa 5 eiro, un tu vari droši darboties ar uguns, kur vai, un tas ir dvielīts, un ar otru roku maisīt.
pie trīkāja blakus esot, tas nav tik vienkārši. Un tāpēc šies gan Latvijas valsts meža, gan DAP ir izveidojuši šīs vietas, kur ēr to darīt, un tur nav šie trīkāji. Man liels prieks, ka viņi izdarījuši visu ideāli. Tad tavs pirmais ieteikums ir, meklējot tādas vietiņas, kur gatavot pusdienas, ir meklēt šādas vietas, kur uguns, kuram ir pielikts šis te statīvs, ko tu vari pagrozīt, virs uguns, nost no uguns, nevis vienkāršs uguns, kuru vietas, un kur izmanto to trīkāji. Jā, es iedzināšos tehniski. Nav tādas vienkāršas uguns, kuru vietas. Labi. Vienkāršs uguns, kur vietas, tas varētu būt nelegāls uguns, kur vietas, vai arī pašizdomātas, kas nav ieteicamas. Dažās sezonās nav ieteicamas, dažās sezonās, ja vasaras sezonā tas ir aizliegts un sodāms, pat administratīvi sodāms. Tā jāmasa dēļ, ka vasarā tas var aizdikties, mežs var aizdikties, kaut kādas kūdras tūmā, purva tūmā tas var būt ļoti bīstami aizdikties un uz vairākiem mēnešiem kaut kādos slāņos var degt. Tāpēc vienkārši kaut kur dedzināt, tas to nevajadzētu darīt. Tāpēc ir lieliska aplikācija, man tā šķiet, viņi ir vērti. Nu, es nezinu, ja jūs maksājat tur par ikmēneša maksājumus par kaut kādām aplikācijām, ko jūs lietojat, es būtu gatavs nu, ļoti daudz maksāt par LVMGO aplikāciju, bet viņi ir pa brīvu, līdz ko, un tur nav pat nekādi triki, nav nekas jāpunē, nevienam nekas nav jāapsola. Bet Latvijas valsts mežu aplikācijā ir pieejams ļoti skaistas kartes ar dažādiem slāņiem, un tur arī var atzīmēt, ka tu gribi apskatīt šīs te piknika vietas, atpūtas vietas, un tur var tās atrast, aizbraukt uz tām, un tur arī dažām ir pat bildes ielikts, kā tur izskatās. Latvijas valsts meža arī cenšas tur atstāt arī malku, bet, nu, protams, tā ātri iztērējās. Es vienmēr braucu uz mežu ar savu malku, tas teicēns gan nav tāds, nu, sabiedrībā ir bijis teicēns uz mežu ar savu malku nebrauc, ja, bet tas attiecās, tas nav par mežu runāts. Šajā gadījumā uz mežu tev vajadzētu braukt ar savu malku, runājot tieši ar dabas aizsardzības pārvaldi un veidojot grāmatu, viņi ir pamanījuši tendenci, ka piknika vietā ir visi mazie kociņi ir nozāģēti, izvākti meži no visām kritelām, kas īstenībā ietekmē dabu. Un ietekmē arī tādā veidā, ka cilvēki, protams, ļoti daudz nezin par dabu. Viņi ikdienā strādā ofisā vai dara, nezinu, tirgošanā strādā vai kaut kur citur autobūvē vienalga, un viņi atbrauc uz mežu, viņiem par mežu nav saprašanas. Un ko viņi domā, ir koks, tas nozīmē ugunskurs. Un ir redzēts, es redzu katru nedēļu, katru mēnesi ir zaļus nozāģētas kokus, kas ir piemesti, kas ir ugunskurā pa pusē izdeguši un atstāta piknika vieta nekāda. Tas izskatās samērā briesmīgi. Un viens ir zaļš koks nozāģēts, bet otrs arī šīs te kriteles, kas ir izņemtas ārā, tur tomēr arī ir dzīvotne. Un cilvēks ar savu iespaidu, ar savu nu, vēlmi atpūsties, iespaidu apkārtojo vidi, samazinoties kritelām, samazinās kukaiņu daudzumi apkārt ap šo areālu un samazinās arī nu, tad, putni, kas šos kukaiņu cēd un tiek ietekmēta vide. Un tie ir nu, ļoti lieli vidas ietekmējoši faktori ilgtermiņā. Tāpēc arī savas smalkas vešana ir arī tāds vides aspekts, jo tā ir nocirstā vidai atbildīgi, vietā, kur tas ir iespējams, un tā ir sausa malka. Sausa malka mazāk tev izveidos katlam to, šo te apsūbējumu, bet to melno kārtu, kas var yeah. pēc tam sasmērēt drēbes, un arī mazāk smirdēs pēc tam tavas drēbes, tā kā tas ir vienkārši loģiski ņemt savu malku. Bez tam, labo mani, ja es kļūdos, tad tomēr ēdienu ir labāk gatavot uz lapukoku malkas. Un bieži vien jau, labo mani, ja es kļūdos, man vismaz tā liekas, ka priedi egli tomēr neizmantos, lai piemēram gaļu ceptu. Nelīdz galam. Var tā, tur nav tā, ka tā būs ārkārtīgi sveķēna. Ir drīzāk nevis, nu, malkai varbūt tas vairāk būtu attiecināms kūpināšanas procesā, jo mēs tagad atgriežamies pie fizikas un kvēpi veidojās no nepilnīgas sadikšanas. Tas nozīmē to, ka ja uguns, kurs ir pārāk daudz sablīvēts vai arī slapš, tad malkai žūstot un teiksim, nepiekļūstot pietiekam daudz skābeklim, veidojas kvēpi un tad tā gaļa apkvēp, nevis cepās.
Cilvēki brīnās, ka es savos pasākumos lieku gaļu tieši uz uguns, un tad viņa deg, un tad cilvēkiem, nu, šašlika cilvēkiem vienmēr liekas, ka tur jālai ūdens virsū, bet tā nav. Piemēram, steiku cepot, tas ļoti strauji aprauj, tas prasa, ka 40 sekundes minūti, un tad es to lieku pannā lēni vēl pasautēties, nu, sviestā paburbuļoties vēl kādas 4-5 minūtes. Ko es ar to gribēju teikt? Malkai varbūt būtu mazāk, nu es šo nebūtu jāatcerās, ir tik daudz lietas, ko atcerēties, bet par malku neuztraucieties, jūs varat lietot jebkādu. Svarīgākais gatavošanai ir sausa malka, tas vienkārši būs jums ērtāk. Ja mēs runājam par kūpināšanu, jā, tur var miksēt slapju alksni, var kādas lapas, augļu kokus un tā joprojām. Un, jā, kūpinot skuju kokus nevajadzētu izmantot. Cepot uz uguns, esmu cepis uz principā visiem pieejamiem veikalā atrodamiem, nu, būvniecības veikalos nopērkamiem maisiem, tā malka ir izmantojama gatavošanā, un viss ir kārtībā, tā kā tas nav, par ko sadraukties. Labi, par šo es noskaidroju, bet atgriežoties vēl pie receptēm, kas ir grāmatā, kā tu izvēlējies, ko īsti tur apkopot, vai tev bija kādi specifiski kritēriji, jo, piemēram, ja es domāju par savu došanos dabā, es, piemēram, mēdz braukt uz kalniem, un tad mums ir kritērija pārtikai maksimāli viegla, maksimāli ātri pagatavojama, maksimāli ilgi nebojājās. Vai tev bija kaut kādi tādi kritērija, ko tu, kā tu izvēlējies tās receptes, ko iekļaut grāmatā? Man patika, ka tu sākumā pieminēji tieši manu nevis titulu, bet tādu, kas es esmu konceptu pavārs. Man ļoti patīk veidot konceptu un saprast. Līdzīgi, nu, ka tu eji uz kaut kādu vai nu krogu restorānu, tu saproti, kādas ir tās vietas koncepts. Un arī pārgājieniem ir koncepti šobrīd. Tā esi tur nakts pārgājienas, orientēšanās pārgājienas, izdzīvošanas pārgājienas. Un cilvēkiem dažiem liekas, ka gatavošana dabā ir izdzīvošanas pasākums, jo tu esot pie dabas, kaut ko gatavojot, tu jau izdzīvo, bet Jack un Maidens šī nav izdzīvošana, šī ir uzdzīvošana. Mēs ar šo konceptu uzdzīvojam, mēs mēģinām sevi iepriecināt, mēs mēģinām pagatavot kaut ko sarežģītāku. Ejot pārgainā, mūsu mērķis ir tikt līdz mērķim un uzņemt pietiekam daudz šķiedrvielas, olbaltumvielas, taukus un tā joprojām un sabalansēt ēst. Šajā gadījumā varbūt kāds izvēloties vienu vai otru produktu, kad es esmu visu pagatavojis, varbūt tas nebūs sabalansēt, jo viņš izdomās šādi, bet man parasti ir nu, gaļa, zivs, dārziņa, salāti un sabalansēt visu to daudzumu dažādi. Domājot par tiem mēdieniem, es teiktu, tā bija vienkārši iedvesma, vai nu es esmu to jau tur gatavojis, vai nu pie jūras, kaut arī mums neaug mīdīs, es uztaisīju mīdīs, tas, lai tu skatoties uz jūru, ēd katlā pagatavots mīdīs, kas ir, es teiktu, top, nu, no 100 receptēm, top 10 vieglākā recepte ir tieši mīdīs katlā. Varbūt tas ir no mūsu tādas neikdienišķās ēdienkartes liekas kaut kas īpašs un sarežģīts, bet mīdīs īstenībā nav dārgas, un mīdīs ir ļoti garšīgas, ir cevišķi tā mērcīte, kas tur veidojās. Viņas es izvēlos, piemēram, ja par vienu produktu parunājumu, mīdīs izvēlos saldētas, jo tās ir sasaldētas tajā vietā, kur tās tiek noķertas, un tās ir arī vissvaigākās. Un tad, kad mēs, piemēram, vasarā vai arī kādā siltākā laikā nekā ziema dodamies pārgainās, mēs domājam arī par produktu uzglabāšanu. Un dažreiz ļoti karstos laikos es ņemu pat saldētu gaļu vai zivi līdzi, tā lēnām atkūstot, noslēgtā iepakojumā, tā paliek svaiga līdz pašam pēdējiem brīdim. Līdzīgi arī mīdīs, tās var principā arī saldētas, līdzīgi kā restorānos saldētas mest uzreiz katlā un sagatavoties un tās sulas no tā mistaka paliek katlā un tad mēs ar svaigi apgrauzdātu maizīti iemērcējam tajā katliņā un ēdam. Tāpēc izvēloties receptes, es nedaudz piedomāju, kas tur varētu būt interesanti. Un, nezinu, tas ir tad ļoti, ļoti subjektīvi, kā es tās receptes tur izveidoju. Es atzīšos, mīdīs ir viens no maniem mīļākajiem ēdieniem. Tavas sakārtotās receptes grāmatā, patiesībā grāmata nav tikai par receptēm, tur pirmkārt ir ļoti skaistas bildītas, bet kas ir ļoti forši, tur tu esi iekļāvis arī dažādas idejas par to, kur tās receptes pagatavot, respektīvi tu esi piedāvājis arī pārgājienu maršrutus, un arī receptes tu esi sakārtojis pa gadalaikiem. Tas ir tieši tas, ko tu tagad stāstīji, vai ne? Ja mēs esam vasarā un sēžam pie jūras, tad
šis te recepšu komplektiņš, ko tu esi iekļāvis vasaras receptēs, ir tās, kuras būtu nu, tiešām forši gatavot vasarā. Jā. Jā, atcerēties arī vajag to, ka tur ir šī grāmata sastāv no 20 stāstiem. Un katrā stāstā ir Ervīnas Varda šie te stāsti, un viņi veidojās savukārt no tā, ka mums bija pusstundu saruna katrā no stāstiem. Es izstāstīju, ko es zinu par to vietu, kas ir man saistīts ar to vietu, un tad viņš aprakstīja saviem vārdiem, kas izskatās ļoti skaisti. Un katrā stāstā ir jā, šī te vieta ar maršrutu, un ļoti skaisti tas ir ilustrēts, un arī piecas receptes. Bet es ieteiktu, dodoties pie dabas un kādu no šiem vietām, jo vietas un receptes var miksēt, tas nav obligāti, viņas nav piesietas tajai vietai. Es gribētu, lai cilvēki ir tomēr fleksibli. Bet dodoties pie dabas un izmantojot šo grāmatu, jums nav jāgatavo visas piecas receptes no viena stāsta, jo tas ir sarežģīti. Tur tām piecām receptēm es rēķināju aptuveni stundu uz recepti, lai to pagatavot. Tas ir piecas stundas, lai tikai pagatavot. Un ja jums liekas, ka beigās tur ir tāds fun, ja jautri, mēs sēžam pie uguns, kur nēdam, īstenībā tas bija, nu, tas ir tie, kas zina ēdienu fotogrāfiju, tas ir samērā sarežģīti. Lai gan šeit tas nepiegāja tā kā ēdienu fotogrāfijai kā klasiskai, un nekas nav tur apslacīts ar motoreļu un kaut kas spīdināts, viss recepts ir tiešām bijis garšīgas, un es esmu pēc tam visu apēdis, un nu, vai arī aizvedis mājās, jo visu arī nevarēju apēst, jo tur bija ļoti daudz lietas. Bet viss ir tapuši pa īstam. Bet es ieteiktu paņemt vienu vai divas receptes un aizdoties pie dabas un tās pagatavot, jo tiešām, lai pagatavot piecas receptes, tur vajadzīgs nu, plašs inventāra daudzums. Jā, un ja runājam par pašu recepšu daudzveidību, šķirstot grāmatu, es saprotu, ka nu, tur tas, tā amplitūda ir ļoti milzīga, sākot no nu, tādas kārtīgas gaļas maltītes, un kā tu pats teici, beidzot arī ar kūkas cepšanu katlā, vai ne? Jā, un kūkas cepšanu katlā arī tā ideja bija, es kādreiz strādāju maiznīcā, kur es biju autors maizei, un es daudz gadus cepu skābmaizi, un es arī to joprojām ik pa laikam daru. Un tad mēs gribējām izdomāt tādu produktu, protams, Covid laikā bija ļoti daudz visādas iepriekšējas sagatavas un kūka burkā, katlā vai arī nu, kaut kāda citāda tāda iepriekšējā sagatava bija samērā populāra lieta ar domu, lai cilvēks sajauc vienu maisījumu un pagato ļoti ātri. Un tad es arī izdomāju savu maisījumu, kurā ir noteikti sastādaļas, kuras var atrast grāmatā, tu sajauc visas sastādaļas ar 200 ml ūdens, 100 ml eļas, samaisi un liec to formā un uzcep. Tas ir tā kā ļoti, ļoti vienkārši. Turpat nevajag šī kūka. Es neminu to, ka tā ir vegāna, jo dažreiz vārds vegāns atbaida gaļādājus un viņas tā kā izvērās un iet ar līkumu katrai vegānai receptē. Man patika, kā mans draugs Kristaps saka auga izcelsmes. Šajā gadījumā tur vienkārši ir milti, cukurs, ļoti daudz žāvēti augļi un tur soda, kas palīdz viņai uzpūsties, un citronskābe, kas dod to patīkamo skābumu. Un tur pievienojot tikai ūdeni un eļļu, atpūtinot to kādu laiku un liekot katlā, tas tā tiešām var sanākt. Viens variants arī gatavojoties tādai pavāra mākslai mežā ir arī izveidot tādas sagatavas mājās. Vai es pareizi saprotu? Tātad, paldies, šis ir ļoti labs jautājums. Vai vajag taisīt sagatavas mājās? Tehniski ir tāda lieta, ka pēc, man ir arī PVD numurs manam uzņēmumam, līdz ar ko šis viss notiek legāli. Tā kā es kādreiz devos pie PVD un prasīju, kas man ir jāizdara, lai es kļūtu legāls. Tas jau bija tad, kad es dibināju uzņēmumu. Un tehniski ir tā, ka es aizbraucu uz veikalu vai tirgu, nopērku produktu, droši to aizvedu līdz mežam, pagatavoju un viss. Sagatavis es gribēju no, vienmēr no tām izvairīties, lai kaut ko samaisītu, jo tas uzreiz ietver produktu nu, pierakstīšanas ciklu, temperatūras režīmus un tā joprojām. Tas ir viens no oficiālās puses un ērtās puses, ka es nemēģinu neko mājās gatavot, jo viss, kas ir pagatavots pie dabas, garšo labāk. Protams, ir maize, kas ir izcepta iepriekš, vai arī šajā gadījumā pēdējā laikā es jau ņemu no pārbaudītas vietas to maizi,
piemēram, gaļus jau ņemu fasātu vakumā, un tad es aizvedu uz mežu un to uzcepu. Un īsāk sakot, es visu mēģinu gatavot pie dabas. Varbūt tās ir garšvielas, ko es paņemu. Bet tādas sagatavas, manuprāt, tā ir tāda cilvēka mānīšana. Ja es vēdu viņus gatavot dabā pasākumu, es arī gribu visu gatavot dabā. Tāda iepriekšēja sagatavošana es neveicu, jo tas nav... Tas nav tam paredzēts. Tas ir runājot par tevi, par tādu meistaru, kurš jau mežā prot visu kaut ko darīt, bet, piemēram, tāds parasts pārgājienā gājais, varbūt viņš var to pankūku mīklu mājās uztaisīt un tikai mežā uztsept. Arī šis ir labs jautājums. Tātad, ja jūs gribat kā pārgājienā gājais klasiskais doties, tad man ir arī recepte, kur ir skābmais, piemēram, pankūks rudens sesijā, un tur ir sajaucot miltus ar ieraugu un olu un cukuru sviestu. Visārtākās ir šīs te kefīra pudeles ar plato korķīti, jo tur ir kefīra mīkla. Tur ir puse no pudeles būs jāizdara mājās, otra puse tu iejauc mīklā, sajaucot ar visām iepriekš minētajām sastāvdaļām, un iepildot apakaļ pudelē, ir rēķinot to, ka ziemā tā mīkla paliks cietāka, jo tur ir sastāvā sviests, un tāpēc vajag to plato korķīti. Un tad no pašas pudeles pa taisnos karstas pannas var izveidot ļoti garšīgs pankūks, un nu tā kā angliski teiciens hustle free, ja, nu tā kā ērti izmantojums bez nekādiem. Un es to darīju, tā recepte ir ķemeru purfā, to aizēja līdz šai te vienam no tornīšiem, izvelta savu gāzes deglīti, uzliec pannu, uzliec eļļu, uzkarstē un ceptās pankūks un sanāk fenomenāli. Tā ir viena no iespējām. Vai arī, piemēram, ziemā es mēdzu arī sagriezt dārzeni iepriekš, kubiņos nomizot sīpols, jo, ja ir mīnus 10, mīnus 15 grādi, ir ārkārtīgi nepatīkami to visu darīt. Tāpēc ir sagrieztas sastādes, bet cepšana notiek šā vai kā uz vietas, jo nu, pie dabas viss garšo labāk, ja tas ir uz vietas pagatavots. Bet jā, sagriezt var iepriekš, nomizot var iepriekš un izveidot šādu mīklu pankūkām var iepriekš. Tad tā pieeja, jebkuram, kuram ir tava grāmata mājās, būtu vispirms to mājās izpētīt, izdomāt, kura būs tā, teiksim, pirmā recepte, ko gribas pamēģināt mežā, un tad saprast, vai ir kaut kas, pirmkārt saprast, kāda ir laikapstākļa ārā, kas, teiksim, kā tu saki, mīnus 15 grādos negribēsies kartupeļus mizot mežā, un tad saprast, kādas ir tās iespējas, vai ir kaut kas sagatavojams mājās, vai tomēr var visu gatavot mežā uz vietas, arī mizot kartupeļus un ņemt līdzi olas, un tad doties. Respektīvi, ir jāveic tāds izpētes procesiņš neliels vēl esot siltā dzīvoklī. Jā, sagatavošanās vienmēr ir nepieciešama kā jebkuram piedzīvojumam, un es ieteiktu šo gatavošanu pirmajās reizēs uztvert kā pamatlietu, un tā starp citu mēs iesim pārgājienā un varbūt arī pagatavosim kādu no receptēm un tad uz vietas izdomāsim, tā varbūt nevajadzētu, bet jā, jūs atverat grāmatu, paņemat blociņu, pierakstat iepirkumu sarakstu pa ceļam, un tad tur arī interesanti receptēm ir augšā uzrakstīts, kāds inventārs ir vajadzīgs, un piemēram, nu tur viena no sarežģītajām receptēm gailiņu kiš, tur ir 3, 4, 5, 6 un kaut kāds 12 dažādas lietas, kas ir nepieciešams no inventāra. Tas ir nu, ekstra sarežģīti. Bet tad ir zivju augstā zupa, kur ir 4 lietas, no kurām ir bļodi, nazis, dēlīts, kausiņš, un tur nekas nav īpaši vajadzīgs. Tā ir viena no manām top 5 nu, tā kā garšas ziņā receptēm. Bildē to nevar parādīt, bet to es izdomāju vienā pasākumā, kur gribējās kaut ko augstu un sātīgu, un varbūt šī te klasiskā augstā zupa ir pārāk netrekna un pārāk liesa varētu šķist, jo desu mēs nekādā gadījumā negribam likt augstajā zupā, bet augstā zivju zupa, kurā ir kūpinātās zivs un varbūt arī kūpinātas mīdīs vai arī vēl kāda kūpināta jūras velta, viņa ir fenomenāla, protams, ar nezinu, fenheli vai arī ar dillēm, ar jūras zālēm. Un tā joprojām tas ir ļoti, ļoti garšīga un ļoti arī sātīga augstā zupa. Un tepat nevajag ugunskuru, jo vasarā dažreiz var sarežģīti būt atrast šādu ugunskuru vietu un gatavot dabā nenozīmē vienmēr kaut ko kurināt. Tas var būt arī kāda no receptēm ir kaut ko samaisīt, sakratīt, tur gurķus ir arī, piemēram, ir upes, kur auga upes mētra, kur tu var saplūkt, un tas nav kaut kas ļoti īpašs un reti atrodams. Ir zaķskābenes, kur pilna meža, jūs varat paņemt piestu vai smalki sakapāt zaķskābenes un uztaisīt mērci no tām. Tā kā nevienmēr vajag kaut ko
jā, cept, kūpināt, kurināt, var arī aiziet un meža vidū izklāt deķīti un tur uztaisīt pikniku, tas būs tik skaisti, es domāju, otra pusīte tā priecātos, ja jūs izdomātu šādu veidu randiņu, jo ne jau varbūt otra pusīte novērtēs, cik ļoti tas garšos vai kā, bet novērtēs to centību tajā visā. Es tevi gribēju tieši uzslavēt par to, ka tu esi nu tā, ļoti domājot par tiem cilvēkiem veidojuši šīs receptes, jo man ļoti palīdzēja tieši tas, ko tu esi pierakstījis, tas inventārs, kas ir nepieciešams katrai receptei pēc tā. Es praktiski vadījos, domājot par to, kas tad man īsti ir mājās un vai es varu savienot to savu ēst gatavošanu ar tām manām ekspektācijām. Tā kā, jā, uzslava tev par to, ka tu esi tik ļoti padomājis par tiem cilvēkiem. Bet, nu jā, tāpat man ar to ekipējumu, nevisai labi veicās, bet man mājās, jā, nav čuguna pannas vai katla, bet, nu, es izlīdzējos apmēram iebraucot, kā tu saki, būvniecības veikalā, nopērkot malku un pie reizes arī tur gan es pirku restītes, tās arī man nebija. Bet, ja mēs runājam par šo te ekipējumu, tad cik svar tava soma vai cik somas tev vispār ir ar ekipējumu, ja tu dodies mežā pagatavot? Ekipējums man ir ļoti daudz un katli ir, vai, nu, tur 11 vai 20 dažādi katli man ir manā arsenālā. Bet jūs iedomājieties nedaudz citādi, man patīk pa tēmā nedaudz papildēt, ja drīkst. Jūs iedomājieties uz čugunu kā uz tādu dārgmetālu, kurā investēt naudu. Jūs dažreiz pērkat zeltu, un zelts, nu, viņam vērtība aug, un jūs noliekat to plauktā ar domu kādreiz pārdot un iegūt kaut ko no savām investīcijām. Jūs padomājat tagad par čugunu šādā pašā veidā. Čugunam cena aug katru gadu, un katliem arī cena aug katru gadu. Jūs nopērkat čugunu katlu, viņš ir neiznīcināms. Viņš jau var lietot vairākās paudzēs. Visi iepriekšējie čugunu katli no iepriekšējām paudzēm var arī tikt atrasti kādā no maziem tirdziņiem, un tie apsūbējušie tās pannas, viņas ir nopulējams, nomazgājams un joprojām lietojams. Ja jūs nopērkat šodien labu čugunu katlu, pēc 20 gadiem tas joprojām būs labs čugunu katls. Tāpēc investēt čugunu katlā tas nav nemaz tāda slikta ideja. Problēma, jā, tas ir smags. Čugunu katla nav paredzēta likšanai somā un došanai pārgainos, tas ir vairāk paredzēts vietām, kur mēs varam piebraukt. Bet ir tērauda pannas, tās ir nedaudz vieglākas, un gatavojot uz uguns, es tiešām izvēlētos pannas no viena materiāla. Par pannām man ļoti daudz cilvēki jautā, draugi, pusdraugi, paziņas un visādi citi cilvēki, vai arī cilvēki, kas bijuši manos pasākumos, un viņi prasa, kādu pannu pirkt. Es varētu sludināt un iet ar plakātu pa ielu, nepērciet pannas ar pārklājumiem. Visi pārklājumi, kas ir uz pannām, jūs kādu dienu tās apēdīsiet. Un jūs iedomājaties ar to pārklājumu, jūs tas piecapās, jūs kaut vai lietojat jeb kādu maigāko silikonu vai arī koka karoti, tas mikro daļiņās tas tiek skrāpēts katru reizi, piecapoties nedaudz, un tieši uz uguns, kur temperatūra var sasniegt 500-600 grādus, pārklājums nekāds neizturēs, jo visi tie pārklājumi paredzēti līdz 200 grādiem ar maziem burtiņiem rakstīti lietošanas instrukcijās, tāpēc ar pārklājumu paredzētu mājās cepot plānās pankūkas, olu kulteņus un tādas receptes, kur tiešām ir sarežģīti izcept ar tādām nu, smagām lielām pannām. Tāpēc tērauds, čuguns, nerūsējušais tērauds, tas ir viss tas, ko varētu izmantot. Un ir arī tādas ikdienā lietoja vokpannas, kas samārā vieglas, kuras labi uzkarsējot arī nedeg. Un labi tās apstrādājot, ir angliski vārds seasoning the pan, ja tā kā apstrādāt pannu, tas nav saistīts ar garšvielām, bet drīzāk nopērkot jaunu pannu, tu ielēji eļļu, viņu kārtīgi izkarsē, ka tā sāk kūpēt, tad tu izlai ārā, izslauki, es vēl lieku, iebaru sāli iekšā, sāls izsūc visu mitrumu no porām, tu viņu izkarsē, un tādā veidā viņi izveido to pirmo mazo pārklājumu, to pārklājumu, kas ir gan vidēji, gan arī pašam draudzīgs. Un jā, nu, smago inventāru varbūt nevajag pārstaipīties, es esmu nesis arī čugunu katlu, un kā jau minēja, grūti, tas nav slikti un var arī uztaisīt tādu smago pārgaņu, ka jūs paņemat ļoti daudz lietas, tur 30 kg soma, jūs noiet 5 km varbūt, bet jūs esat tā kā pārbaudījums uztaisījuši un sanesuši
ellīgi daudz lietas, un pēc tam būs piedzīvojums, ko atcerēties. Beigās es uzcepušu tur trīs pankūkas varbūt, vai arī tur kaut ko nu, ļoti vienkārši, bet tas ir arī piedzīvojums. Varbūt nevajag pārvērtēt sevi un paredzēt 30 km pārgājienu ar smagu somu, tajā gadījumā jūs ņemat vieglākas lietas un varbūt jau kaut ko pusgatavu, kā piemēram tur ir tāda kvinojas salāti jau gatavi kastītē, jo es atklāšu noslēpumu, šīs receptes var gatavot arī iekšā. Mājās. Jā, tā drīkst darīt. Tā drīkst darīt. Paturpinot mazliet par šo te inventāru, nu, es saprotu, jā, kā tu teici, pusvirtuvi gandrīz vai var paņemt līdz, bet es tur piemēram pamanīju, ka tev bija tāda putojumā slotiņa uztaisīta no zariem. Vai ir kaut kas vēl tev iesakāms, ko var arī izmantot dabā atrodam? Es nezinu, es tagad improvizēju akmeni, varbūt var izmantot karbonādes klopēšanai vai kaut ko tādu. Jā, akmeņus es izmantoju tad, kad ir šis ta čuguna katls vai arī tērauda katls ir, jūs paskatoties veikalos, izvēlaties to katlu, ir tādi alumīnija katli, kas ir nu, nedaudz citādas sastāv nekā tie bija kādreiz padomu laikos kafēnīcās, ne, bet ēdnīcās tie lielie alumīnija katli, kas jau ir vēsturi, bet ir tādi biezi alumīnija katli, kurus bieži jauc ar čuguni, bet nu, viņus nevar sajaukt, ja paceļ. Jūs paņemat šo katlu uz mežu un tur var no upes izceltus tīrus noskalot akmeņus, salikt tur apakšā katlā tā, ka tas nosadz tādu kārtu ar nu, kādiem 8-10 centimetriem. Un tad uz šiem akmeņiem var uzlikt kādu lapu un tvaicēt lietas. Jūs ielējat apakšā ūdeni un tur pa virsu salikt ziedkāpostus, brokoļus, burkānus, nu, tikai ievērojot pareizu tvaicēšanas ritmu, jo burkāns tvaicēsies ilgāk. Un, piemēram, tur var uzlikt arī zivs gabalu vai arī tur zirnīšus ar visām pākstīm vasarā vai kā citādi. Un to pārvērst par tvaicējumu katlu, pa virsu uzlikt vāku. Un šādā veidā var, un it sevišķi tie, kā tie akmeņi uzsūc, tiem ir liela siltuma ietilpība un tie turēs arī ilgāku laiku. Un tad ir tādas bao maizītes, tvaicētā maize, ko var cept šādā te tehnikā. Atcerieties, ka nelijiet to ūdeni pāri akmeņiem, bet lejiet tur vienu trešdaļu no visu akmens daudzumu, jo viņš tā kā vāroties, sprakšķies uz augšu un tad tā var to izmantot. Bet jā, nu var klapēt, es gan neesmu to darījis, bet tas, es tikai iedomājos to tagad, vai tā jā, vispār jā. Varētu darīt. Jā, nu tikpat labi, jūs taizmēršu karoti, var paņemt divus kociņus un izmantot to, kā, nu, tos, kā viss sauc par sushi kociņiem. Tā ir bijis daudz reizes, nu, ka tu es aizmirsu un tad tu ar diviem kociņiem ēd, vai arī tu es aizmirsu karoti, ar ko maisīt, nu tur atrod kādu zaru un tad ar to baksti pa katlu un maisi. Vai tev pašam ir bieži gadījies aizmirst karoti, jo šajā manā pirmajā braucienā uz mežu tā bija tā lieta, ko es tiešām aizmirsu mājās, jo it kā likās, tā mēs cepām cūks pavēderi ar kartupeļiem un tur bija tā mērcīte, bet es par to mērcīti tā kā kaut kā mazliet piemirsu, ka būs taču jāuzkrāmē tā mērcīte arī jā. Šķīvī. Un tikai tad, kad bijām mežā un tā mērcīte ir jāsajauc, tad es sapratu tā, karota nav līdzi. Jā, nu ir šādi tad aizmirsies, bet atšķirībā no tiem, kas atpūšās pie dabas, man arī ir darbs dabā. Es nedrīkstu aizmirst lietas. Nu, tas tā kā šajā ierakstā skaņotājs aizmirst mikrofonu, un tu mēs sēžam šeit klusumā. Tu vienkārši nedrīkst aizmirst. Tā ir lieta, ko nu, tev ir sarakst, un tu atkārto trīs reizes. Esmu dzirdējis, ka nu, piemēram no garšvielām eļļa, cukurs, sāls ir tās trīs lietas, ko tu nevarētu ne ar ko citu. Tu vari ēst bez pipariem, tu vari ēst bez nekāda tur karī vai kūpināts paprikas vai jebkāda cita zaļumiem, bet sāls ir nu, tā kā tas, kas atver garšu. Un nu, tas nav atrodams mūsu platumgrādos, ja tas mēs būtu pie vidus jūras, tur varētu sāli paņemt no jūras vai arī cukuru, es nezinu, medu atrast, bet tas arī nav tik vienkārši. Un eļļa arī mūsu platumgrādos taukviela nav mežā vai arī dabā atrodam kā tāda. Senlatvieši kā taukviela izmantoja cūku taukus, jo mums nav tik bagātīgi kaut kādi augi vai augļi ar eļļām, tāpēc tā ir mūsu kultūra izmantot cūku taukus kādreiz, protams, ar lielo koloniju
varu ienākšana, tad bija arī lielās un lētās eļas, kas ienāca, un tad arī mainījās nu, pasaules Eiropas kulinārā virtuve ar daudz fritētām lietām, kas, protams, es nepārāk to izmantoju. Ir varbūt kāda recepte, kuras esmu kaut ko līdzīgi darījis, bet nu, ne receptē, kur vajadzīga liela eļas daudzam, jo pēc tam tā eļa kaut kur jāliek. Un te nav paredzēts, ka tu viņu atdesē, pēc tam nes mājās, turpin izmantot tādas dziļi fritētajām lietām. Man vienmēr ir tāds, ir kaut kas garšīgi, bet tā eļa kaut kur jāliek. Protams, ja tie ir ātrās sēdināšanas restorāni vai arī restorāni vienkārši, kur kaut kas tiek apcepts, tad to eļu pēc tam saimnieciski nodod un tad tu, tā aprit ir normāli, bet ir durvēs pie dabas un tu eļu vienkārši kaut kur izliet, tas ir briesmīgi, tā nevajag darīt. Jā, bet par to inventāru, par karotītēm, dakšiņām, kausiņiem un tādām lietām noteikti ir jāuztais sarakstiņš mājās, lai negadās tā, kā man to karotī aizmirst. Un es pieļauju, ka varbūt šīs ir tās lietas, ka tev ir jākrāmē, nezinu, kastē, somā vienalga, kur ļoti daudz, kas no savas virtuves, varbūt ir tas, kas, nu, varbūt tiešām tos cilvēkus tā kā attur vai mazliet biedē doties dabā, jo ir tā sajūta, ka tev pusvirtuve ir jāpaņem līdzi, bet es saprotu, ka, nu, tu kliedē tās bažas cilvēkiem, jo to arī organizē meistarklases gatavošanai dabā, vai es esmu pareizi saprotu? Jā. Līdzīgi kā ar austeru vēršanu, es taisu meistarklases par dabā gatavošanu un bieži vien ir bijis tā, ka cilvēks pamēģina meistarklases pie manis, tad viņš pats pamēģina un saprot, ka viņš pats netaisīs, ka viņš nāks. Lai kāds labs cilvēks gatavo. Nu, līdzīgi kā es arī esmu mēģinājis roku santehnikas darbos, nu, es varu izdarīt pāris lietas, bet ja tas ir kaut kas jau sarežģītāks, tad es uzticu profesionāļiem to lietu. Atcerieties, ka to es daru ikdienā, un dažreiz liekas cilvēki saka tādu frāzi, man nesanāk tik labi kā tev. Nu, bet protams, ka nesanāk, un arī nesanāks. Nu, nekādā gadījumā man cilvēki par to maksā naudu, par to, ko es daru. Un mums vajag saprast nu, to būtību. Es vienkārši mēģinu dot iedvesmu, un ir cilvēki, kur ir labi ar pāris specifiskām lietām, tur omis ar pankūkām un saviem ievārījumiem un cepešiem, un dariet to, kas jums sanāk, un mēģiniet vienkārši pacelt savu spēli ar pāris niansēm, un tā kā nevajag kaut ko, rupi sakot, sačukarēt. Vienkārši ar lietām, ka jūs gribat kaut ko pārspēst paši sevi. Un arī, ja man būtu viens ieteikums, nu tur, piemēram, ja man būtu prezidenta runā jāsaka vecgada vakarā, nu kaut kas, tad es teiktu lūdzu nepārcepiet gaļu savu, ja, un zivi, jo tas ļoti kaut ko maina. Manuprāt, tā ir viena no problēmām, un tās ir vienkārši bailes cilvēkiem apēst kaut ko jēlu, un no bailēm apēst jēlu cilvēki pārcep lietas. Cilvēki saka, ka wow, šīs ir garšīgākās mīdijas, ko viņi rēduši tikai tāpēc, ka es viņas nepārgatavoju, jo tās divas, trīs minūtes pa daudz, viņas jau garšo kā gumija vai arī tā gaļa. Cilvēki baidās ēst, piemēram, sarkanu gaļu, ja tas ir briedis, lielops, alnis, stirna. Un tā joprojām tās ir gaļas, tie ir zālādāji, kurus drīkst ēst arī nu, pusjēlus. Un cilvēki pārcep, tā ir pelēka, un tad nu, sausa, man negaršo briedis. Es saku, nu kā tev var negaršot? Tas tā kā, man negaršo milti, bet no miltiem tu var pagatavot tik daudz lietas. Un tā kā viņi standartizē visu apvieno vienā tādā grozā, un viņi uzreiz pasaka, man negaršo briedis. Es tā kā nesaprotu šo teikumu. Tāpēc vajag vienkārši ir pievienot dažādību tam produktam, jo arī es esmu dzirdējis, ka cilvēkiem man negaršo vārīti burkāni. Protams, kuram garšo vārīti burkāni? Tā ir mūsu bērnības trauma, ka burkāns ir pārvārīts. Ja drīzāk tu uztilkotu, cilvēkiem negaršo pārvārīti burkāni. Bet tad, kad es, piemēram, taisu sautējumu, un tieši šajā te sezonā sakņauga sautējums ir tas sezonālākā lieta, un tieši nesen es biju Siguldā taisīju tur meistarklasi, tirgu garām gājējiem, un tur bija tāds moments, ka cilvēkiem bija ļoti liels pārsteigums, ka sautējumā nepievieno ūdeni. Vai jūs to zinājāt? Ka nepievieno ūdeni? Jā. Nē. Sautējumam nevajag pievienot ūdeni. Kā tad tur sautējās? Nu, tur jau tā lieta, tas ir pats interesantākais. Pašos dārziņos ļoti daudz ūdens. Kā es gatavoju sautējumu, sagriežot seleriju, burkānu, sīpolu, nē, viņš ātrāk piedegs, sīpolu var beigās, bet tas ir pastenaks,
pētersīs sakne, jeb kādi sakņaugi, jūs tos sagriežat līdzīgos gabalos, liekat karstā katlā, tie apcepās, pieliekat nedaudz sviesteņu klāt, piemēram, un brīdī, kad tas siltums tam dārzenim tiek līdz vidum, sāk izdalīties mitrums. Tad vai nu palikt uz zemākas liesmas, nogriezt, ja jūs to gatavojat mājās, vai palikt nedaudz tālāk, bet joprojām karstumā un uzlikt vāku. Tas karstums, tas mitrums, kas nāk no dārziņiem ārā, viņš netiek ārā un viņi pagatavojas savā mitrumā. Līdz ar ko viņi nepazaudē savu sulu. Ja mēs to daram ūdenī, tad tā garša aiziet ūdenī, tas izsveicējās un nu, tas pazūd. Un mums ir tāda pliekana garša, bet arī visiem ir jāatpūšās. Cilvēkiem jāatpūšās, gaļai pēc cepšanās jāatpūšās un arī tie, ko tie daudz nezin, kad arī dārzenim ir jāatpūšās pēc gatavošanas. Ka mēs esam pagatavojuši un izcepuši to dārzeni, tas ir pasautējies savā mitrumā, tad mēs noņemam to katlu no uguns un ļaujam tam atpūsties vēl 10-15 minūtes. Un dārzenim nav jābūt tādam, ka mēs liekam dakšiņu vai arī nazīti iekšā un tas krīt nost, kā mēs piemēram pārbaudam kartupeļus. Tam jābūt tādam, ka mēs duram ar nazīti un tas iet, nazīts iet cauri, jo ja nazīts iet cauri, arī zobi iet cauri. Mums patīk, ka tas dārzenis viņš nu, nesabirst gabalos, bet ka mēs kožam un viņš, viņam ir struktūra. Viņš nav ciets, bet viņš ir gatavs ēšanai. Tad tu gribi teikt, ka burkānam, izvārītam, nu nav jābūt tādam pliekanam. Putras struktūras. Nē, un tur jau tā lieta, un tas ir tas teksts par to, ko es savā prezidenta uzrunā jaunu vecgada vakarā teikt, nepārvāriet lietas. Lūdzu. Cik labi, ka tu man šo pateici. Man vienreiz es gatavoju mājās arī dārzeņus, un pirmkārt, jā, es darīju to nepareizi, jo es saliku pilnīgi visus kopā, nu nerēķinot to, ka burkānam ir vajadzīgs mazliet ilgāks laiks nekā tur puķkāpostam, piemēram. Jā. Un tad tas burkāns bija tāds tā kā mazliet kožams, bet nu ne pavisam kožams, bet tāds mazliet. Un tad es tā kā atvainojos par to, ka tas burkāns nav līdz galam izvāries, bet tagad, es, ja man kādreiz vēl tā sanāks, es teikšu, ka ne, burkānu nevajag līdz putras konsistencei izvārīt. Burkānu nevajag un zietkāpostu un brokoli vajag likt beigās. Viņiem pavisam nedaudz vajag sīpols arī, ja mēs liktu sākumā, viņiem tā struktūra ir mīkstāka. Viņi apcepsies, mums patīk capti sīpoli un ķiploki, bet problēma ir tāda, ka katla apakšā dārziņa lielos gabalos un sīpoli atradīs ātrāk ceļu līdz katla apakšai un tie piedegs un mums būs rūkta garša. Ieteiktu apcept šos te dārziņus un atsevišķā pannā apcept sīpols un ķiplokus, lai cik tas dīvē nebūtu, man šausmīgi skatīties, ka cilvēki liek sākumā ķiplokus cepties. Ķiploki sadag ļoti ātri. Jā, un tad ir pavisam rūkta tāda garša, vai ne? Un ķiplokus vajadzētu viens no pēdējiem nedaudz apcept pielikt klāt un tev būs patīkams svaigi cept ķiploku garšu. Un tad to visu apmaisīt. Vienkārši, tu zini secību. Es tik daudz, ko jau esmu iemācījusies mūsu sarunas laikā. Varbūt mums vajadzētu ieviest nu, tādu obligāto pareizes gatavošanas mācību skolās. Jā, iespējams. Jo veselības mācība mums ir mācība par vēsturi, bet jūs iedomājieties, ka ir mēs vesela nācija gatavo lietas varbūt nedaudz nepareizi. Mums ir visi dārzi. Pārvāra burkāns. Pārvāra burkāns. Mums ir ģeniāli meža gaļa, mums ir gaļasaimniecība, mums ir tik daudz nu, produkti, graudu visi produkti, bet beigās tu vienkārši maizi uztais kā tādu ķieģeli, nu nepareizi uztep maizi un tā joprojām. Kas ir man labi, manā skolā, kuras mācījos no 7. Līdz 9. Klasē, maitrībā mēs džeki gatavojām. Tas tiešām ir forši, jo tad, kad es mācījos pamatskolā, boiši virpoja svečturus. Es netaisīju. Es virpoju svečturus, kad es mācījos sākumskolā. Es mācījos dārzniecības pamatskolā centrā un tur mēs taisījām visu kaut ko no koka. Un tad es aizgāju uz pirmo ģimnāziju un tur mums bija maitrības skolotājs sveiciens viņai, viņa man arī iedeva. Es tagad tā padomāju tādu pirmo iedvesmu gatavošanai. Un, nu, ko tu var 40 minūtēs uztaisīt, to arī mēs tur gatavojam. Pirmās peldošās salas tur tam. O, redz kā. Bet par tavām meistarklasēm, kas parasti tajā stop? Vai tas ir atkarīgs no tiem cilvēkiem, kas nāk uz meistarklasi? Tas ir atkarīgs, jā, no sezonas, no vietas. Tas ir dažiņošana svarīgākais. Vēl viena lieta, es domājot par, ja tas ir liels pasākums, man nākamnedēļ
ir divi tādi lieli pasākumi. Es no savas puses mēģinu arī kaut ko sarežģīt, jo ja man ir komanda, kur ir divi ēdieni un 10 cilvēkiem tas jāgatavo, un man ir nu, viņus jānodarbina 40 minūtes, man kaut kas jāizdomā nedaudz sarežģītāks. Jo ja viņi 5 minūtes pabeidz visu, tad nu, tas nav interesanti. Tavs vienīgais uzdevums sagriezt divas burkāns un kas tā pa meistarklasi. Viņiem vajag kaut kādu nu, iedot pārbaudījumu, sarežģījumu. Arī pārgājiens, ja mēs noejam 1 kilometru, mums liekas, nu, pārgājiens īsti nav bijis. Tāpēc es mēģinu kaut kādos brīžos iedot kaut ko sarežģītāk atrast tieši tām lielajām grupām, ka tev vajag atsevišķi sagriezt lietas. Interesanti arī pieredzes strādājis arī, nu, arī kādos Michelin restorānos ārzemēs. Es esmu Vincentā strādājis kādreiz un tur, pieejot tādiem sautējumiem mērcēm, tur tie dārzeņi tiek griezti vienādos mazos kubiņos, lai tā garša no dārzeņa vienmērīgi izplatītos un viss būtu ideāli vienāds. Tā ir cita svaru kategorija kulinārijā, jo to nevajag uztvert nu, kādu no nozarēm kaut ko labāku vai sliktāku, tas vienkārši cits sporta veids. Cita disciplīna. Viens ir tur bobslejs un cits ir kalnu slēpošana, līdzīgi arī ir dabā gatavošana, ir kafejnīca, ir mājas gatavošana, ir Michelin restorāns, tas ir dažādas lietas. Un runāt, nu mēs varētu arī savā kaut kādā ikdienas verbālajā vidē pievērsties, varbūt ne tikai, kas ir garšīgs vai negaršīgs, jo garšīgi visās no šīm vietām jābūt garšīgi, tas ir tāds pamats. Garšīgi ir tas, no kā mēs vispār sākam. Un tas, ka jūs aiziet uz ļoti dārgu restorānu un prasat, kā bija garšīgi, tas neko neizsaka. Protams, ka garšīgi, tur bija jābūt garšīgi. Garšīgi ir sāls, cukurs un eļļas daudzums ēdienā, lai viņš ir balansēts, skābums, rūgtums, lai tas viss ir balansā un forši. Mēs varam runāt, kādi produkti, no kurienes tas ir nācis, kāpēc, kā tas ir sezonāli iekļāvies, ja šobrīd kāds restorānā iedot spārģēli, lai es būtu dusmīgs. Nu tā, kā, nu, tā kā tajos video internetā, kad galdu otrādi apmet otrādi, kas tā par lietu? Šobrīd Meksikā aug spārģeļi. Ja es runāju par februāri, martu, tad var būt pirmie kaut kur Grieķija, kaut kur kādā siltumnīcā izauguši. Jā, tur aprīlis, marts, maijs, jā, spārģeļi, ok. Tagad vēl kādas sēnas, vakar bija mežā, trīs savis ar gailēm. Vēl ir atrodams, jā. Trīs savis ar gailēm bija. Bija šonadēļ arī bija brūklenis, ļoti daudz brūklenis vēl ir. Interesantā kārtā, un es atvedu trīs mellenes arī. Nu, pirmās mellenes bija jūnijā, pēdējās oktobrī vēl. Tā kā meša vēl ir interesanta vieta, kur būt. Kādi apstākļi vai kura vieta ir bijusi tāda īpatnējākā, kad tev ir nācies šīs meistarklases vadīt? Jo es saprotu, ka ir tā, ne tikai tu pats izsildini to kā pasākumu, bet tu arī vari piedalīties kādu cilvēku, es tagad arī improvizēju, piemēram, man liekas, tā būtu forša vecpuiša ballīte. Piemēram, puiši ir ar paintballu pistolēm noskraidījušies pa mežu un pēc tam kopā iet pagatavot ēst. Jā, tā ir man ikdiena. Šādi pasākumi ir man ikdiena un cilvēkus uzņēmumu ļoti daudz, kurus vadāju pa mežu, ir cilvēki, kuri citas piedzīvojuma organizācijas, kas Latvijā mums ir daudz, viņi izved pārgainā, viņi izved piedzīvojumā, un tad es viņus sagaidu ar garšīgu maltīti. Ja viņi pie viņiem izdzīvo un pie manis uzdzīvo. Tāds ir sadalījums gadās arī, ka es gatavoju kāzās, un kāzu uzstādījums ir tāds, ka cilvēki ir izvēlējušies precēties, piemēram, savā lauku mājā vai arī kādā viesunamā, kur nav tik liela virtuve, un ēdiens, piemēram, viesunamos ir parasti pievests un ja uzsildīts pirms 4 stundām nostāvēs termokastē, tad man vienmēr uzstādījums ir gatavot visu uz vietas. Arī viņu lauku mājās, ka, piemēram, viņam nav liels virtuves, ne ir kāda 80 viesi, to es daru, un tad mēs vedam savus grillus, katlus, pannas un gatavojam uz vietas. Tā kā koncepti ir dažādi, un šādos pasākumos tiešām iesaistos. Un divi biežākie un dīvainākie jautājumi man pasākumos ir tādi, ka pēc pasākuma mēs izējam cilvēkai desertu, un tad cilvēki jautā, a, kur tu strādā? Un tad, nopietni? Tā notiek, jā, jo, nu kā, nu mēs tikko pastaigājam pa mežu, bet, nu, nopietni. Līdzīgi kā vienam mūziķim es prasīju, viņš nokrāp no skatuves, un cilvēks saka, a, kur tu strādā? Nu, nopietni. Jo, dažreiz, nu tā... Šī tāda haltūriņa. Nu, jā, nu tas ir tāds... kurā restorānā tu strādā? Un tad es saku, šis ir mans restorāns. Gatavot dabā, tas ir mans pamatdarbs. Un es par to esmu ļoti priecīgs. No vienas puses es principā savu profesiju pats izdomājos. Nu tad gatavošana dabā tādu pirms tam
kā pamatdarbu es neesmu redzējis nevienam. Protams, ļoti daudz man Māris Olti iespaidoja, labā nozīmē ļoti mani uzrunāja ar viņa grāmatu, viņam bija tāda grāmata Ēst ir tavā dabā, kas vēl kaut kur nezinu, otrās elpas līdzīgos veikalos ir atrodama, nekur nu vairs veikalos nav, visi metieni ir beigušies, bet kaut kur vēl ir atrodama, tā ir tāda iedvesmas grāmata, kur pavāri devās pie dabas un gatavoja. Un tad es sapratu, hei, es arī strādāju restorānā un es arī kaut ko māku no dabas, es arī varētu sākt gatavot dabā. Tie bija mani pirmsākumi. Bet tu līdz galam man neatbildēji jautājumu, kuras ir bijušas tādas tev pašam dīvainākās, interesantākās vietas, kur tev ir nācies gatavot ēst? Tās varētu būt... Vai atmiņā paliekošākās ar kaut ko labu, nevis ar dīvainīgumu? Nu, ir bijušas vietas, kur ir Jānas puskilometrs kaut kas. Vienais vienām kāzām pāris staigāja pa mežu un pēc sajūta līmeni izdomāja, šeit būs kāzas. Tur nevar piebraukt, un viņi izreikināja, ka tur jāiet no tuvākās vietas 15 minūtes ar kājām. Es saprotu, jūs, un es viņam saku, jūs saprotat, tur papakaļ ir pusstunda. Kas nozīmē, ja man parasti ir, nezinu, tur 12 kastes, 2 grili un vēl šis, tad mums būs jāiet, nu, tur 18 reizes, un katra reize ir pusstunda. Cik jā, bet mēs palīdzēsim. Protams, es... Līgava kādas kleitā. Nē, nu, viņi sagādāja... Tos viesus nesējus, un beigās tas rezultējās ar 3 reizēm, ja nu pusotru, 2 stundām, kas tika ieguldīts tikai nešanā. Tādas ir bijušas vietas, ir bijuši tad sliktākie laikapstākļi, kad ir bijis plus 2 grādi un līst sniegs tādā horizontālā pozīcijā, un visu, ko tu paņem vairāk kā 5 centimetrus noguns, kur jau ledus augsts un jau pavisam bēdīgs, tāpēc ir bijuši dažādi apstākļi. Skaistākās vietas ir bijuši tādi brīnišķīgi tādi aha momenti, nu, kad tev liekas, tev skudriņas skrien, kāda ziemā tā kā saule lec samērā vēlu un tu gatavo tur no rīta olu kulteni vai kādu vāri kafiju un tā kafija kūp un tu redzi, kā ir mīnus tur 6 grādi, tāds ideālais augstums ziemas ir tāds savs, kraukšķīgs un kafija kūp. Un smaržo. Man tagad skudriņas skrien. Es varu iedomāt, nu ir tādi vienkārši tādi momenti, kas apstājās. Un tu gaidi tos viesus. Un tad viņi izkāpja ārā. Nu, labdien, tu čau. Nu, tā kā, ja viņi noķer to sajūtu, ir dažreiz, nu, es saku, dažreiz visiem sakam, tagad paklusējam nedaudz. Paklausamies. Un tu eji pa to gurkstošo sniegu. Un cilvēki dažreiz saka, a kā var ziemā? Saka, šādi var ziemā. Ļoti labi var ziemā. Tāpēc es vairāk atceros tādas sajūtas momentus. Vai arī, kad mums ir paredzēts pasākuma beigas 5-6 vasarā, bet cilvēkiem ir tik labi. Vienā vecumā ir balītē meitenes, saka, ko tu dari? Saka, nu es gatavoju trešo ēdienu. Saka, Renāri, tu vari nesteikties? Mēs varam vienkārši pasēdēt. Un sēdējām un skatījāmies, kā tur spārīts lido. Un tādi. Varbūt tā vieta, dažreiz ir bijis tā, ka tā vieta tik daudz emocijas atnes, un man liekas, mums ir jābrauc turien, tu atbrauc otrreiz, un tā nav vairs. Tāpēc dažreiz pieķerties pie kaut kādiem mirkļiem ir tik, nu, tik sāpīgi pēc tam un aplausties. Jo dažreiz tu kādam saki, mums jābūt obligāti tur, jo tur bija tik labi, un tā aizbrauc un nav vairs tik labi. Es vienkārši jābūt klātesošam un jābaud tas moments. Tu esi arī tāds ļoti labs stāstnieks, jo klausoties tevī, man tiešām arī pašai galvā izveidojās tās bildītes ar kūpošo kafiju ziemā. Ļoti skaisti. Jā, priekam nevajag daudz. Pavisam noteikti. Jo vienkāršāk, jo labāk. Un kafija ir tas, ar ko var sākt. Kaut vai uzvārīt termosā un pasēdēt kaut kur ārā kādā skaistā vietā. Tu saki, priekam nevajag daudz, tev noteikti šī grāmata ir bijusi ļoti liels priekavots, tāds tiešām sapņu piepildījums, kas ir tālāk. Vai tomēr vēl ir jāpabauda gan uzvara Austaru čempionātā, gan vispār rudens, vai tev jau ir tādi plāniņi, ko tad darīt tālāk? Šis ir labs jautājums, jo var gadīties, ka piepildās. Kā es saku par vēlēšanām, uzmanies, ko vēlies, var gadīties, ka piepildās. Redzi, iepriekšējā podcastā tu tieši teici, ka tu gribi grāmatu, un re, grāmata ir. Jā, pie pareiziem apstākļiem tā var būt arī vēl viena grāmata, jo, kā jau sākumā teicu, es to grāmatu taisīju, nu, primāri sev.
jo nav ne tur baigi liels metiens, un šis nav, šī grāmata pat pa sevi, tas nav biznes, tā varētu teikt, tas nav tāds memoārs, ko var tur gadiem tur tirgot un tādā garā. Es to taisīju sev un apkārt tiem cilvēkiem, ka man patīk, ka viņa ir vienkārši, un tas ir tāds arī dzīves viens skaists sasniegums. Man bija arī raidījumi, vai ir kaut kas tāds, ko es gribētu sasniegt. Man pagājušajā gadā tāds mazs mērķis bija, cik jauki būtu apceļot Latviju, un tad pēkšņi man izlica tādi pasākumi tur Jēkabpilī, Rēzeknē, vai arī tur tālu aiz vēl, nu, pie Igaunijas robežas, pie Alūksnes, tur tāds dabas rezervāts, pie Kurzemes Jūrmalas, tā kā, kas tāds liels, skaists, es domāju, es gribētu vienkārši skaisti gatavot no mūsu esošiem produktiem nest šo te kustību, un es pēc nākamā nedēļa svētdienas es dodos uz Francijas jūras velšu pavāru konkursu, ir vēl viena liela sacensības, kur es došos, un tas ir tas, kam es gribu sagatavoties ļoti labi. Tā ir vēl viena lieta, kur nest Latvijas vārdu, un kam censties un parādīt sevi no labākās puses. Es tev novēlēšu saglabāt vēsu prātu tā pasākuma laikā, jo tā mentālā sagatavotība ir viens no tādiem lielākajiem spēlētājiem arī šādos pasākumos. Un nu, varbūt tevi neinteresētu prezidenta amats, bet es gribētu dzirdēt tādu jaunā gada uzrunu, nepārcepiet gaļu. Vai vispār nepārvāriet burkānus un dārzeņus. Paldies tev liels par šo sarunu. Ar tevi varētu runāt stundām ilgi un uzzināt ļoti daudz foršas, interesantas un sadzīvē arī noderīgas lietas, ja runājam par gatavošanu dabā, par garšām. Īstenībā ir vēl pāris lietas, ko mēs nemaz neesam izrunājuši, ko es biju gribējusi ar tevi aprunāties. Bet varbūt mums ir jātiekās vēl pēc diviem gadiem. Jā. Un jāpārunā tās. Un es ceru, ka tie, kas mūs klausījās, ka mēs iedvesmojām nebaidīties no gatavošanas dabā un mēģināt vēl noķert tos skaistos brīžus arī tādos siltākos laikapstākļos, bet nebaidīties arī no kraukšķoša sniega un iet ārā gatavot, uztaisīt kādu bildi un atzīmēt tajā gatavo dabā un arī Latvijas valsts mežus. Jā, jo ziemā ir sniegs un no sniega var saldējumu gatavot. Es esmu starp citu to darījusi kalnos. Jā. Iebiezinātais piens un varbūt kāds upiņu, sīrupiņu klāt un kārtīgi samaisīt un ir, mums ir garšīgs saldējums un izcep pankūkus un ēst pankūkus ar svaigu kultu saldējumu. Skaisti. Paldies tev. Ķeriet momentus.